Motors. Filma Baltijas Bābele būs LTV starptautiskās nodaļas darbinieces un viņas kolēģu atmiņu stāsts. Viena no vietām, kur komanda atgriežas, ir televīzijas telpas, kurās iedzīvināta 91. Gada sajūta. Te varam ieskatīties vidē, kurā toreiz strādāja televīzijas komanda. Tieši viņi spiedīgajos apvērsuma laikos turēja roku uz pulsa, informējot gan Latvijas iedzīvotājus, gan cilvēkus ārzemēs par to, kas ar mums notiek. Mums ārkārtīgi paveicās, jo par mūsu nelaimi uzzināja pasauli, jo šeit bija daudz ārzemju korespondentu. Un mēs bijām tie cilvēki, kas strādāja šiem ārzemju korespondentiem. Ja tā nebūtu, tad mums būtu tāds pats liktenis kā gruziņiem vai azerbaidžāņiem bija pirms tam, par ko mēs nemaz nezinājām. Mēs nekad vairs nebijām tādi kā iepriekš. Mēs bijām citādāki. Un mēs kaut kā ļoti strauji pieaugām, mēs kaut kā ļoti daudz ko pārdomājām sevī. Tas vienkārši tā notika. Galvenos notikumus filmā ateno televīzijas darbinieku bērni un radinieki, kuri filmas gaitā satiks arī notikuma acu lieciniekus. Un īstenībā ir ļoti interesanti tajā piedalīties tagad un visu to teoriju tā kā izdzīvot ar sevi. Tā sajūta iekšā televīzijā, kur mēs filmējam, tas ir tā visa smarža, tas viss kā tur izskatās. Man pilnīgi liekas, ka es tur pat es tagad bijusi. Reāli tā. Pa īstam. Tā ir jauna pieredze. Viņi beidzot uzzina, ko izdarīja viņa vecāki. Un beidzot bērns atnāk un uzdod konkrēti jautājumu. Teica, tu tās kasetes tur slēp. Lasot scenāriju, tas arī to sajūtu, to īstumu, to satraukumu, to neziņu. Tas ir tā kā lekt no zinām tramplīna kaut kur, kur tu nezini, kur, uz kāpēc tu to dari, bet tāds piedzīvojums, riktīgs piedzīvojums. Ar tādu Jā. Dziļāku, varbūt, nezinu, jēgu. Unes Zvejniece, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.